izcels. Jūs minējāt, ka dažas normas, kad tiks konvertētas uz eiro, izteiktas eiro, paliks ar centiem. Nu, tur, teiksim, 73,14 centiem, cik tur. Es domāju, ka visi saprot, ka tāda norma ir ļoti nepraktiska, it īpaši, ja tāda nebūs viena, bet, teiksim, kaut kādas 5, tad tur juks, cik tad tur centi katrai normai un tā tālāk. Jūs pamatojums bija, ka pašlaik tas ir, lai maksimāli iet pretī uzņēmējiem, lai viņiem nerastos nekāds mīnus viņu darbībā. Jā, bet es domāju, ka tik un tā tas ir neracionāls tāds lēmums, jo es domāju, ka nepaies ne pusgads, ka visi nonāks pie secinājuma, ka ir ļoti neērti tādas normas lietot un tik un tā būs likumā jāveic grozījumi kaut kā. Ļoti labi, jā. Mans komentārs sekojušs, arī mēs, kā no ministrijas puses, gribējām redzēt skaistas apaļas summas visu cauri, un tur ir tā dilēma, ja mēs gribam smuku summu redzēt. Šeit mēs runājam par, tomēr nevis par kaut kādu fiskālu ciparu, bet par skaistu summu, vai pieciniekas galā, vai uz komatīm, lai nekā nav. Diemžēl tur ir šī ietekme vai nodokļu maksātājiem, vai fiziskai personai par sliktu, ja ir valsts nodevu maksājumi, kur daudz maksām arī kā fiziskās personas, vai arī valsts budžetam par sliktu. Es nepateikšu precīzi summas, kas bija saistītas ar kaut vai ar atvieglojumiem par apgādību esošām personām, lai nedaudz šo summu nopaļot līdz skaistam ciparam, tur ietekme uz budžetu bija pat 10 miljoni. Un līdz ar to šeit ir jāskatās, vai budžets to var atļauties vai nevar. No vienas puses varbūt tāds skatījums ir, ja mēs liekam kaut kādas likmes vai ciparus iekšā grāmatvedības sistēmās, tā ir sistēma, kas to pēc tam rēķina. Mums šī summa paliek varbūt ne tik viegli, mēs viņu varam atcerēties, pieņemsim tie paši 45 lati kaut kur ir arī kā trūcīgo personu status vai vēl kaut kas tur aiziet uz eiro centiem. Šīs summas ir grūti atcerēties, bet iespējams, un es piekrītu jums, kad valdība ar laiku lems par atsevišķu robežu vērtību palielināšanu vai pārskatīšanu vai samazināšanu, bet tas jau būs nākošais process. To, ko vismaz arī es esmu dzirdējusi publiskajā telpā skanam informāciju, mums eiro ir jāievieš ar pēc iespējas neitrālāku ietekmi gan pret sabiedrību, gan pret valsts budžetu, un tā neitrālā ietekme, diemžēl, nevar sanākt, ja mēs tikai visu summas tagad smuki pievilksim pie piecinieku uz vienu pusi, uz augšu vai uz leju, un ir jābūt vienotie principi. Mēs varbūt kā finanšu ministrija varam skatīties, šis mums liekas, ka tagad ir jāpaļo uz labu, par labu nodokļu maksātājiem uz augšu, vai atkal uz leju, cita ministrija pasaka, nē, tas ir mums, ja mēs visas ministrijas saliksim savas vēlmes iekšā, kā mēs to gribam, ticiet, ka tur šīs ietekmes varētu pavērsties diezgan graujošas.